pirms pēc spēles pret Serbiju tu teici, kad mēs uzvarējām pateicoties tam, ka visi dziedājām kopā himnu, šodien tu vari teikt to pašu? Es domāju, ka šodien bija varbūt pat nedaudz vieglāk spēlēt, jo sagaidītās emocijas un varbūt pirms Serbijas spēles bija tā, ka bija pārāk emocionāls sajūsts pēc tā himnas un teica tāds nedaudz adaptācija ir bijusi tam un tagad tiešām dabūjām tādu labu enerģiju, labu uzvilcienu pirms spēles un protams, viss tas atbalsts spēles laikā. Kurš bija grūtākais brīdis spēlē? Grūti pateikt. Domāju, kā sākām mēs trojks iekšā, tā jau tā spēle pavērās vaļā uzreiz. Es domāju, ka ņemot vairāk kādu procentu mēs viņus mētām, es nevarētu teikt, ka bija varbūt kāds baigi grūtais brīdis. Jā, viņi tur pienāca tuvāk pa kaut kādiem 10-9 punktiem, bet domāju, ka tajā brīdī mēs labi nospēlējām gan aizsardzībā, gan uzbrumā atradām savus mētienus. Un tur arī bija tas, kur tā spēle aizgāja līdz galam. 20 iemesti tālmetienu izlasē atcerēs kā tāda spēle? Ja godīgi, šī varētu būt pirmā, man liekas. Es nezinu, cik sen atpakaļ būtu jāmeklē, bet 20 var iemest, bet ar tādu procentu, kādu mēs metām, es domāju, ka mēs otru tādu spēli neatradīsim. Nu, es kā jūs teicu, tā Serbijas spēle bija nedaudz adaptācija un tā kā varētu teikt sagatavojumu uz šim noteikti. Tas, ka atradās Kristaps arī laukumā, un tev kaut kā arī palīdzēja? Nu, protams, man bija tāds sevi brīžiem, ka viņi domāja, ka es nevaru iemest, bet jā, es domāju, ka vienkārši jebkuram spēlētājiem ir vieglāk spēlēt laukumā ar tādu Džekā Kristaps laukumā, jo jūs varētu redzēt, gan es dabūju brīvus metienus, tad Šmitu vispār pilnībā atstāja brīvu tā, ka viņš nevarētu iemest, un kā mēs labi zinām, ka Latvijas izlasē visu var iemest, tā kā, nu, es domāju, pretniekam ļoti grūti tādā situācijā ir. Tātad bija redzējuši tavu komandu spēli izlasē Protams, ir bijuši kaut kāds, varbūt uzreiz nenāk atmiņā, ir bijuši spēles, ka ar apbrīnojumu procentu mēs 3 punktu metieni un nu, spēlē pabeigt Eiropā 100 punktu ciemest, tas nav viegli. Skaidrs tas, ka mēs varbūt nedaudz gaidījām, ka kādā brīdī tas procents var kristies, mēs vairāk centāmies fokusēties uz aizsardzību tajā brīdī, bet jā, kā redzam, tad tā arī īsti nekritās un tā aizsardzība mums noturēja tādā ļoti drošā attālumā visu otrā puslaika. Pēc pirmā puslaika šita, kad otrajā puslaikā tiešām, lai uzvarētu, kādai komandai jāspēlē aizsardzībā, pirmajā puslaikā īsti netikām galā ar Šeinu Larkinu, otrajā puslaikā ar viņu izdevās tik galā. Kas bija tas, kas bija jāizdara šajā ziņā? Jā, varbūt nedaudz agresīvāk pret viņu spēlējām, garie spēlētāji izlaist nedaudz vairāk ārā, un tad mēģinājām pārējie palīdzēt aizmūrē nedaudz. Bet es domāju vienkārši tas, ka mēs turējām to savu fokusu. Mēs sapratām to, ka arī Larkins iemetīs 40 punktus, ar to viņiem iespējams var nepietikt uzvarēt. Tā kā bija svarīgi varbūt nedaudz piebremzēt un neļaut kādam citam izšaut tajā otrajā puslaikā. Un es domāju, ka tas arī bija tas iemesls, kāpēc mēs varējām noturēt to pasvaru. Viņš teica, ka nu, lielis spēle ar tādu. Viņš teica, ka bija beidzot pienācis laiks mums arī mest kā Latvijas izlasē. Un iepriekšējās spēles varbūt vairāk ar cīņu un tādu gribu spēku izkapājām un tas procents bija diezgan vājš, bet tomēr gan drīz mēnesi trenējāmies arēnā un es domāju, ka tas arī deva savus augus beigās. Jau pēc trim dienām nākamā atbildīgā spēle šoreiz izbraukumā pret Lielbritāniju, cik daudz vispār zini par šo komandu? Nu, tagad laiks ir vairāk pievērsties tam, kas viņiem gan komandā, gan kā viņi spēlē, bet es vienmēr uzskatu, ka ņemot vairāk mums gatavošanās periods ir ļoti īsts, mums ir jākoncentrējās uz savu spēli gan aizsardzībā, gan uzbrukumā un kā redzams, mēs varam būt ļoti spēcīgi komandi, ja mēs neatļaujam pretiniekiem spēlēt savu spēli, bet mēs spēlējam savu. Kas ir tās vietas, kas jāpaņem no šīs spēles? Būtu labi, ja tas metiena procents palika tas pats, bet es domāju, tīri ir jāpieliek nedaudz aizsardzībai, jo mēs nevaram paļauties, ka mēs varēsim uzvarēt spēles atļaujot pretinieku 85 punktus. Un tā ir pirmā lieta, ko mums ir jāpievērš lielāka uzmanība, un tad mēs arī spēli varam uzvarēt ar aizsardzību. Super, paldies tev. Paldies.